Labdien, mīļie! Šodien es gribētu, lai mēs paskatāmies no rakstiem, ko nozīmē brīvība. Mēs redzam, ka cilvēki šodien sauc ielas šai vārdā. Es redzēju, pat Rīgas centrā bija tāds karoks, kur bija rakstīts brīvība caur kultūru. Tad cilvēki meklē, no kurienes tad tā brīvība var atnākt. Arī es biju agrāk jauns cilvēks. Un es gribēju būt brīvais, es ģērbos tā, man bija tāds brīvs stils, un es teicu, es esmu brīvs, bet iekšēji sapratu, ka es neesmu brīvs. Es biju pilns ar bailēm, es baidījos no nākotnes, un es biju atkarīgs no cilvēku domām, es baidījos, kā viņi par mani domās, kā viņi par manīm spriedīs, un daudz visādas iekšējas tādas nebrīves bija manā sirdī. Tāpēc šodien es gribētu, lai mēs ieraugam no svētajiem rakstiem, ko tad patiesi nozīmē būt brīvam. Vai ir iespēja tiešām būt cilvēkam iekšēji brīvam un laimīgam? Protams, šodien cilvēki viņi meklē kaut kur to brīvību. Viņi saka, ka es esmu pats pa sevi, es neesmu atkarīgs ne no viena un nekad neesmu tāds bijis. Un redzam, ka tas cilvēks viņš faktiski ir atkarīgs. Viņš ir atkarīgs no sava iekšējā rakstura. Viņš nevar uzvarēt kaut kādas lietas. Es atceros, kā Pēteris pirmais, viņš arī reiz atsēdās savā tronī, kad viņš iesita savam kalpam, kad viņš kaut ko ne tā pateica. Viņš saka, es tik daudz tautas esmu uzvarējis, tik daudz cilvēkus esmu arī sakāvis, bet pats sevi uzvarēt tā arī nespēju. Tāpēc šodien es saprotu, ka es pats pa sevi brīvs nevaru būt. Cilvēka sirds ir līdzīga tronim. Ja uz šī troņa nav kungs Jēzus Kristus, tad uz šī troņa noteikti būs Sātans. Nav tādas iespējas cilvēkam būt vienkārši bez jebkādas varas. Es neesmu ne Dievam, ne Sātanam padots. Es esmu pats pa sevi. Nē, ja tu neesi zem Dieva valdonības, tad tu esi jau zem Sātana valdonības. Un tā arī rakstīts Efeziešiem 2. Nodaļā no 1. Līdz 3. Pantam. Arī jūs bijāt miruši savos pārkāpumos un grēkos, kuros reiz dzīvojāt pakļauti šīs pasaules varas nesējam. Pakļauti, tātad pakļauts es esmu, sākot ar Ādamu, viņš pakļāva sevi Sātanam, izdarot grēku. Un redzam, ka līdz ar Ādamu visi ir pakļauti, kuri dzimst cilvēki, viņi nevar no šīs te varas paši pa sevīm kļūt brīvi. Un tāpēc šeit rakstīts, ka mēs bijām pakļauti šīs pasaules varas nesējam, gaisa valsts valdniekam, garam, kas vēl tagad darbojas nepaklausības bērnos. Viņš viņus līdzīgi kā dārzā, kad mēs redzam, ir tādas lidmašīnīs, kuras biedē putnus, un kur vējš pūš uz kuru pusi, uz turien arī tā lidmašīnī viņa pagriežās. Tā arī līdzīgi ar mums bija, no kurienes tas gaisa valsts valdnieks nāca, un viņš darbojās caur mums, un viņš darīja tos grēka darbus, un visu to ļaunumu caur mums, kā caur savu kanālu. Un tāpēc šeit rakstīts, ka garam, kas vēl tagad darbojas nepaklausības bērnos, kopā ar tiem arī mēs visi reiz dzīvojām savas miesas kārībās, ļaudamies miesas un miesas prāta iegribām pēc savas dabas, būdami Dieva dusmības bērni, kā visi pārējiem. Tāpēc redzi, tas kungs saka, ka ir šīs te divas varas garīgajā pasaulē, un mēs zinām, ka no neredzamā rodas viss redzamais. Dievs no neredzamā radīja redzamo. No tā, kas notiek garīgajā pasaulē, viss tas parādās pēc tam arī mūsu fiziskajā pasaulē. Kas notiek tavā sirdī, tas notiks arī pēc tam redzams kā augus tavā dzīvē. Tāpēc tas kungs šodien saka, ka tu vari būt brīvs tad, kad tu nonāc atkarībā no manis. Tātad, ja esmu atkarīgs no Dieva, es palieku brīvs no citām atkarībām. Ja pirmajā vietā ir mans kungs Jēzus Kristus,
tad viss pārējais sakārtojas. Jo pat paskaties, Jēzus Kristus, pat viņš pats teica, ka dēls neko nevar darīt pats no sevis, ja viņš to neredz un ja viņš to nedzird no tēva. Pats Jēzus Kristus miesā būdams, viņš bija atkarīgs no sava tēva. Tāpēc šodien mēs redzam, ka Jēzus Kristus, viņš bija laimīgs, viņš bija brīvs no tā, lai darītu ļaunu vai darītu kaut ko nepareizi vai darītu to, kas nebūtu tīkams tēvam, ka mēs lasām arī rakstus Jāņa evaņģēlijā 8. Nodaļā 31. un 32. Pantā Jēzus māca. Tad Jēzus sacīja jūdiem, kas bija sākuši ticēt viņam, ja jūs paliekat manos vārdos, jūs paties esat mani mācekļi, un jūs atzīsiet patiesību, un patiesība darīs jūs brīvus. Daudzi taisa akcentu uz 32. Pantu. Jūs atzīsiet patiesību, un patiesība darīs jūs brīvus viss. Bet iepriekš ir teikts, ja jūs paliekat manos vārdos, tad es nedzīvoju pēc savas vecās pieredzes, es nedzīvoju pēc šīs te pasaules uzskatiem. Es palieku Jēzus Kristus vārdos. Es lasu evaņģēliju, es lasu veco derību, jo pats Jēzus teica, ka izpētiet rakstus, jūs domājat ar viņiem iegūt mūžīgo dzīvību, bet viņi liecina par mani. Tāpēc arī vecā derība, daži kristieši viņiem nepatīk vecā derība. Mēs esam jaunās derības cilvēki, mums ir jaunā derība. Bet tu zini, ja tu nesapratīsi veco derību kā vajag, tu nesapratīsi arī jauno derību. Un ja tu nesapratīsi jauno derību, tad tu nesapratīsi arī pa īstam veco derību. Tāpēc mums ir dota Bībele, lai mēs lasam un lai mēs ieraugam, ka tiešām tur ir tik daudz teikts par manu kungu Jēzus Kristu, par viņa gribu, par to, kāds viņš ir. Un tāpēc viņš saka, ka ja jūs manos vārdos paliksit un jūs būsiet patiesi mani mācekļi. Es, kad atnācu pie Jēzus Kristus, es laiku mācītāju jautāju, a, ko nedrīkst darīt? A, kādu mūziku nedrīkst klausīties? A, ko nedrīkst skatīties? Man likās, man tā gribējās visu darīt, to, kas ir tīkams Jēzum Kristum. Un tas nebija ka kaut kāda rāmja tagad ielikt. Zin, kā šodien mums daudz saka, tev pīpēt nevar, ja? Tev nedrīkst dzert. Un neticīgi skatās mums, kāds nabadzīņš, te tik daudz ko nedrīkst. A, redzi, es gribu pīpēju, gribu dzeru, ko gribu to daru, un esmu brīvs šodien. Bet tu paskaties uz to nabaga cilvēku. Es viņam saku, tu zini, tu šodien tu saki, tu esi brīvs, ja? Es visu laiku man jautā, vai nav uzpīpēt. Es esmu brīvs. Es tā arī atbildu. Esmu brīvs. Viņš saka, nu... Es arī esmu, es varēju, arī varu dzert, varu nedzert, varu pīpēt, varu nepīpēt. Un tu zini, pēc tam tu skaties uz to cilvēku, nē, viņš ir, kā Bībulē teiks, kas ar ko ir uzvarēts, tas tā kalps arī ir. Un tad, kad cilvēks dara grēku, viņš ir grēka vergs. Kā Jēzus to teica, viņš ir grēka vergs. Un viņš nebūs nekad laimīgs, un šis te grēks kā dēle, piesūcoties pie cilvēka, sūks ārā no viņa spēku, sūks no viņa prieku, sūks no viņa šo te iekšēju tādu laimi, ka cilvēks iekšēji tiešām jūtas gandarīts. Tāpēc šodien mēs tiešām varam būt brīvi. Ko nozīmē būt patiesi brīvi? Būt brīvam no tā, lai darītu ļaunu. Darīt to, kas Dievam nav patīkams. Tāpēc šodien tas kungs saka, ka jūs varat iepazīt patiesību. Tātad es lasu Dievu vārdu, esmu Jēzus Kristus māceklis, un es iepazīstu patiesību. Tātad visa to, kas ir patiesi Dieva gaismā. Tātad Dievs saka, šis vārds ir tavs kāju šodien gaismeklis. Es varu Dieva gaismā ieraudzīt to, kas Dievam ir tīkams, lai tiešām nebūt saistītam ar grēka važām. Tātad, ko dara Dievs? Lai mani atbrīvotu no grēcīgās dabas, viņš man ir devis savu dabu. Tāpēc cilvēks pats viņš nevar uzvarēt grēku. Tāpēc tas kungs, ko viņš dara, viņš
atdzemdina no sava gara. Tāpēc cilvēkam, lai būtu brīvam no grēka, viņam ir jāpiedzimis no augšienes. Kad cilvēks ir piedzimis no augšienes, kas notiek, viņam ir pavisam cita daba. Viņam nav tīkami vairs būt dubļos, kā cūka mazgājusies, viņa atgriežas atpakaļ dubļos, viņa vārtās, tā ir viņas patīkamā atmosfēra, būtība, iedzīve, bet mēs esam šodien, Dievs saka, jūs esat avis. Viņam nav tīkams būt dubļos netīrībā, tā ir cita daba. 1. Jāņa 5:18 rakstīts, mēs zinām, ka ik viens, kas no Dieva dzimis, negrēko, bet tas, kas no Dieva dzimis, pasargā sevi un ļaunais neaizskār viņu. Viņš nedzīvo grēkā, tātad viņš, ja sagrēko, viņš uzreiz, kas notiek viņa dzīvē notiek līdzīga kā zivs daba. Ja zivs ir izmesta krastā, viņa saprot, tā nav mana vide. Viņai gribas uzreiz atgriezties atpakaļ ūdenī. Cilvēks, kurš ir piedzīvojis atdzimšanu no Dieva gara, Dieva žēlstību, ja viņam sanāk sagrēkot, tātad uzvar viņa vecā daba grēcīgā, kas notiek tanī brīdī, ir uzreiz tas svētais gars, kas šodien mūs ved un mūs šodien māca un mūs šodien atmasko, un viņš saka, ka ir grēks, un tanī brīdī mums ir ticība uz Jēzus asinīm, es lūzu, Jēzu, tu man piedod. Un kāda ir šī cilvēka vēlme? Te rakstīts, ka viņš sevi pasargā, un ļaunais neaizskar viņu. Tātad es sevi sargu, es neju vairs uz tām kompānijām, es vairs neju uz spēļu automātiem, es vairs neju uz pritoniem, es vairs neju tur, kur es zinu, kur Dieva vārds tiek zaimots. Ik viens, kas ir no Dieva dzimis, nedara grēku, jo viņa sēkala paliek viņā. Un tas nevar grēkot, jo viņš ir no Dieva dzimis. Tātad mana jaunā daba, viņa nevar grēkot. Grēko mana vecā daba. Un tāpēc es varu būt tiesās, tāpēc, ka ko es šodien klausu, kam es šodien padodos, tā kalps es esmu. Tāpēc tas kungs saka, dzīvo pēc jaunās dabas. Tu esi jauns radījums Kristu, Jēzu, viss, kas ir bijis, ir pagājis, tagad viss ir tapis jauns. Jesajas grāmatā 61. Nodaļā, 1. un 2. pantā par Jēzu ir teiks kā pravietojums. Dieva, tā kunga gars ir pār mani. Jo tas kungs mani svaidīja sludināt nelaimīgajiem prieka vēsti, mani sūtīs dziedināt sagraustas sirdis, pasludināt apcietinātiem atsvabināšanu un saistītiem pilnīgu brīvību, pasludināt tā kunga žēlastības gadu un mūsu Dieva atmaksas dienu un iepriecināt visus noskumušos. Tāpēc redz šodien, tas kungs viņš saka, ka es varu atbrīvot saistītos. Šeit rakstīts atbrīvot saistītos. Tātad cilvēki ir saistīti. Sātans atnāk, lai saistītu un lai paverdzinātu un lai pēc tam šo te cilvēku lietotu savās vajadzībās. Tas kungs atnāk, lai es varētu būt viņa kalps, lai es varētu darīt no sirds viņa prātu. Zini, kā bieži vien ir tādi momenti ticīgiem, kaut kāds konflikts, un viņš saka, tu zini, ja es nebūtu šodien ticīgs, ja tu zinātu mani 5 gadus atpakaļ, tu zini, kas būtu, jā? Nu, bet es šodien nevaru, zini, kā man rokas ir saistītas, es nevaru, jā, man reliģija neļauj, zini, kā, nu, Bībelē teica, ka tev sit pa vienu vajag, tad otru pieliec, jā, it kā, nu, un tu zini, iekšēji cilvēks ir savādāk, jo viņš gribētu viņam atmaksāt. Ja? Bet Dievs saka, tas jau nav pareizi. Tu jau neesi brīvs. Dievs saka, es gribu, lai tu esi brīvs no šīta ļaunuma. Cerēs, pat paman domās savās, Dievs piedod, es nepareizi domāju. Piedod, ka es ne tā, kā tu domā tagad. Un tāpēc tas kungs saka, es gribu jūs iekšēji patiesi, lai jūs esat brīvi. Un pēc tam tu pats brīnies, kā es viņam tā, es agrāk noteikti būtu tā.
Es zinu, kas notiek, bet man pat iekšē nebija šīs te vēlmes. Agrāk no pusvārda jau un no sākuma iesiet un pēc tam jautā, ko tu gribēji. Tā ir daudziem. Šodien man ir brāļi, kuri ir no rehabilitācijas centra izgājuši. Un viņi šodien liecina par tām pārmaiņām, kuras ir notikuši viņos. Ka viņi tiešām viņi saka, es tagad esmu brīvs. Agrāk bija man tāds raksturs, ka es nevarēju nevienam piedot. Man brālsiņas Moldāvijā saka, es biju tik atkarīgs no nepiedošanas. Es varēju, ja man kaut kas ne tā bija izdarīts, es apvainojos. Un es varēju naktī negulēt, un es vispār nerunāju, un es biju tik lepnas, un tā es nevarēju piedot. Un viņš saka tagad, ja mani Dievs spēja no šī grēka atbrīvot, es ticu, ka kungs var jebkuru cilvēku atbrīvot. Tāpēc šodien tas kungs saka, ka es gribu darīt tev brīvu. Es gribu tev dot uzvaru pār grēku. Es gribu saistīt to atbrīvot. Tad cilvēks, kamēr viņš neuzskata sev par saistītu, kamēr viņš neuzskata, ka viņam ir vajadzīgs ārsts vai atbrīvotājs, tā viņš arī būs par grēka vergu. Tad jāatzīst, kungs, jā, es esmu saistīts. Ja es bieži nācu pie cilvēka un jautāju, ko tu gribi? Un, protams, cilvēkam, kuram bija šī iekšējā sāpe, šī iekšējā vajadzība, viņš teica, es gribu būt redzīgs. Es gribu, lai tu palīdz manam dēlam, tu palīdz manai meitai. Cilvēkam bija iekšēja šī te vajadzība. Un tāpēc tas kungs, viņš saka, ko tu gribi? Ko tu gribi? Vai tu patiesi to gribi? Ja tas grēks tavā dzīvē, viņš ir tavs draugs, Dievs mūs no draugiem neatbrīvo. Viņš mūs atbrīvo no mūsu ienaidniekiem, no tā, ar ko mēs esam saistīti, ar ko mēs nevaram šodien tam kungam kalpot. Un kā rakstīts 2. Korintiešiem 3:17, kur ir tā kunga gars, tur ir brīvība. Tātad, kur ir tā kunga gars, tur ir brīvība. Tad es esmu tāds, kāds es esmu. Es esmu noņēmis visas maskas no sevis. Esmu atzinies Dievam, Dievs, es esmu tāds ar savām bailēm, Dievs. Es esmu tāds ar kaut kādām savām nebrīvēm. Bet, Dievs, mans dārgais, man tu vari palīdzēt. Es tev lūdzu atbrīvu man. Es lūdzu palīdz man, Dievs. Un zini, kas notiek? Dievs nāk, viņš palīdz. Palīdz tam, kurš ir savu roku pacēlis no šī te purva. Kurā viņš slīgs, kurā viņš jūt, ka sūc viņu iekšā. Bet viņš pacēja, saka, kungs, es tev lūdzu glābt. Tu esi mans glābējs. Viņš ne tikai mūs ir glābis no ēles. Saproti, Jēzus Kristus, viņš mūs glābi pat mūs pašus no sevis pašiem. No mūsu šī te rakstura, kā daži saka, mans tēvs bija tāds vai mana māte tāda. Un es esmu tā iedzimies un man ir vienkārši kaut kāds lāsts. No maniem senčiem nāk. Zini, ko dara Jēzus Kristus? Viņš ir palicis par lāstu mūsu dēļ. Rakstīts, ka nolādēts ir katrs, kas karājas pie krusta galatiešiem 3. Nodaļā. Tātad viņš ir kļūts par lāstu. Viņš karājās krustā. Viņa rokas bija piesis, viņa kājas bija piesis. Tā bija nebrīve. Viņš kļuva nebrīvs mūsu dēļ, lai mūs šodien atbrīvot. Tāpēc ir šodien atbrīvotājs no mūsu senču lāstiem. Viņš izpērk mūs, un mēs kļūstam par jaunu radījumu Kristu Jēzu. Un viss, kas ir bijis, ir pagājis, tagad viss ir tapis jauns. Jauna dzīve. Tādas nekad nav bijis. Un tagad Dievs svētī tevi, svētī tavus pēcnācējus. Tu par viņiem lūdz. Svētī tavus radiniekus. Tāpēc šodien ļoti svarīgi, dargie, lai mēs iesakuņojamies šai patiesībā. Jēzu Kristu ir mana uzvara. Jēzu Kristu ir mana brīvība. Jēzus mācībā ir mana brīvība, jo vairāk es būšu atkarīgs no mana kunga, jo vairāk es būšu neatkarīgs no tā, ko šodien cilvēki par mani domā. Un tu zini, pat tad, kad cilvēki tevi nes uz rokām, tevi slavē, tevi ceļ, tā arī var būt nebrīva atkarība no cilvēkiem un nepriecājas, ka viņi tevi nes, zini, ir cilvēkus arī nes uz rokām, bet tu zini, nes, kā saka, ar kājām pa durvīm ārā. Tāpēc šodien, lai kungs palīdz, ka mēs varam būt tiešām visu laiku atkarīgi no viņa spriedumu par mani.
ka es esmu dievbijīgs. Ko tas nozīmē? Es visu laiku salīdzinu savus ceļus ar viņu. Tad es gribu zināt, kungs, vai tiešām tev viss tīk manā dzīvē, vai es tiešām pareizi visu daru. Un kaut kāda situācija nāk manā dzīvē, un tajā brīdī, ko es daru? Es saku, kungs, es gribu zināt, kā tu gribētu, lai es rīkojos. Tāpēc šodien, lai kungs palīdz, ka tu esi piepildīts ar šo te dievbijību, lai tu esi piepildīts ar šo te dieva mīlestību, lai tu esi tas cilvēks, kurš katrā solī un katrā dienā visu laiku vēlies, lai tiešām tavā dzīvē ir Jēzus par kungu. Jeremijas 17:5, ka nolādēts ir ik viens, kas šodien paļaujas uz cilvēkiem, ja? Tad, kurš dara par atbalstu savu elkoni, savu spēku un kura sirds atkāpjas no tā kunga. Tātad, jo es esmu vairāk Dievā, jo es esmu svētīts. Saproti, jo vairāk es esmu šodien Jēzū Kristū, ja esmu pilnībā apslēpies Jēzū Kristū ticībā, tad neko es bez viņa nevaru, neko es negribu nosaukt par savu. Es bieži vien pat lūkšanā saku, Dievs, paldies Tev par manu dzīvi tagad. Pēc tam es saku, Dievs, vispār šī dzīve vairs nav mana. Esmu atdevis Tev viņu. Un es esmu ļoti laimīgs, kungs, mans dārgais, ka tu šodien mani lieto, ka tu šodien mani svētī, ka tu šodien par mani rūpējies, Dievs, mans dārgais, un ne tikai par mani, bet šodien tu rūpējies par manu ģimeni, ka mēs varam būt zem tavas aizsardzības, ka neviens mūs šodien vairs nevar nolādēt, ka neviens neko nevar izdarīt, Dievs, mans dārgais, jo tu mūs esi svētījis, jo mēs esam tevī. Tāpēc šodien es aizpildīts ar Jēzus Kristu, neatstāju neko sev, neko šai pasaulē. Jo visu uz to būs pretendējis sātans, lai nekas nav tavā dzīvē, kas nebūtu tam kungam nodots. Un tiešām, ka tas ir atdots Dieva kundzībā, tad tas tiešām ir kā instruments, kuru Dievs var ņemt un lietot. Nešķīstais gars. Viņam nav tīkams, kur ir ūdens. Viņam patīk tur, kur ir saus. Tur, kur ir tukšs, kur nav Dieva klātbūtnes. Tātad tas kungs saka, ka mūsu miesa var būt par templi svētajam garam. Tātad cilvēks, kurš atnāk pie Dieva, viņam ir jāpaliek Dievā. Viņam ir jāsakņojās Dievā. Viņam ir jānodot sev pašu par dzīvu, svētu, Dievam patīkamu upuri. Un tā ir tā pirmā galvenā garīgā kalpošana, no kuras pēc tam arī izriet, ka cilvēka domas sāk mainīties, ka cilvēks sāk domāt ne tikai par sevi, bet arī par apkārtējiem. Un tāpēc ļoti ir bīstami atstāt to kungu. Jo kas te rakstīts ir, ka nāk septiņi ļaunāki. Te rakstīts beigās tāpat arī notiks šai ļaunajai ciltī. Tātad, ja tauta atstāja Dievu, ja cilvēki atstāja Dievu, kas notiek, viņi nepaliek vienkārši tāpat, nu, mēs tagad esam brīvi no visa. Nevar būt. Tāpēc cilvēkam ir jāpaliek piepildītam ar Dievu garu, piepildītam ar Kristu. Un kas notiek ar to cilvēku? Viņam dzīve ir auglīga, svētīga. Ļaunais pie viņa nepieskarās. Kāpēc? Tāpēc, ka nams ir aizņemts. Šī gadījumā mēs redzam, ka nams viņš palika tukšs. Viņš bija uzposts, tātad Dievs padarīja savu darbu, Dievu pieskāriens, viņš sakārto cilvēka dzīvi. Bet ļoti svarīgi tā ir cilvēka brīva izvēle. Palikt ar to kungu, dzīvot tai kungā, būt atkarīgam no viņa mīlestības, kura dara mani brīvu. Un redzam, ka atnāk vēl septiņi ļaunāki. Un ar to cilvēku paliek ļoti slikti. Tāpēc paliec Dieva gara klātbūtnē. Ko šodien nozīmē, ka sausas vietas viņš meklē? Viņš meklē tās sirdis, kuras ir sausas, kurās nav Dieva klātbūtnes, kuri nav sevi nodevuši Dievam, kuri tikai varbūt ir ārēji svētbīgi. Viņi parāda to ārējo, bet iekšēji viņi ir sausi. 1. Korintiešu 4. Nodaļā no 3. līdz 5. pantam rakstīts, bet tā man ir maza lieta, ka jūs mani tiesājat vai kāda cilvēku tiesa. Es neesmu arī pats sev tiesnesis. Es gan nekā neapzinos, bet tādēļ vēl neesmu taisnots. Mans tiesnesis ir tas kungs.
Tātad viņš saka, nu maza lieta, kā jūs šodien spriežat un domājat. Zin, kāds teica tā, ja mēs zinātu, cik maz cilvēka par mums domā, mēs nedomātu to, ko viņi par mums domā. Katrs ir aizņemts ar sevi. Jā, kaut ko padomā, kaut ko no savas skaudības parunā, varot grib apmelnot mūs. Bet Pāvils saka, ka es raugos uz kungu, es pārbaudu sevi, es, protams, varbūt nepamanu, bet es kaut ko sevī, jā, es gan nekā neapzinos, bet tādēļ vēl neesmu. Tāds, mans tiesnesis ir tas kungs. Tādēļ viņš saka, es tomēr staigāju tā kunga priekšā, viņš ir mans tiesnesis. Maz nozīmē, ko jūs par mani tiesājat. Un tu redzi, it kā liekas, ka man maz svarīgs ir, ko jūs domājat, bet tomēr viņš domāja, ko cilvēki domā. Kādā ziņā? Tādā ziņā, ka šodien es varu būt brīvs, bet Pāvils raksta 1. Korintiešiem 8:9, bet pielūkojiet, ka šī jūsu brīvība netop vājiem par piedauzību. Tātad, par ko viņš te saka? Par elku upuriem? Par to, ka ir atziņa, man ir atziņa, ka pasaulē elks nav nekas. Es varu ēst, ko gribu, es varu darīt, ko gribu, liekas, kas teiksim, atļauts pēc Dieva vārda. Bet viņš vēl domāja par vājiem ticībā. Tātad, man ir it kā brīvība. Es varu lūgt mēlēs, kur gribu, vienalga, ka tur mani cilvēki klausas, es Dievu lūdzu tagad, bet Pāvils saka, nē. 1. Korintiešiem 14. Nodaļā viņš par to runā, vai cilvēki nesāks teikt, ka jūs esat traki? Un ko tas un ko nozīmē? Tas nozīmē, ka es grauju Dieva darbu, es atbaidu cilvēkus no evaņģēlija, es nesu piedauzību, tāpēc jā, esmu brīvs, bet es esmu Dieva kalps, un esmu šodien kalps arī cilvēkiem tādā ziņā, lai viņi kļūtu ticībā stiprāki. Lai Dievs tevi svētī ar šo te atziņu, ka tas kungs, viņš vēlas, lai tava dzīve viņam būtu brīva, lai tava dzīve būtu savienota ar viņu, un lai tu varētu pildīt viņa gribu, un būt viņa paklausīgs kalps, būt tāds kalps, kā mēs lasam vecajā derībā, kuram ir dota iespēja aiziet no sava kunga, bet kurš saka, nē, kungs, es tevi mīlu, un viņš deva savu ausi, un ar īlēnu pie durvīm tika viņš tā kā piedurts uz kaut kādu īsu brīdi tādā ziņā, ka viņš tagad ir nodavies savam kungam, uz visu mūžu, un šos te kalpus viņi sauc par mīlestības kalpiem, kuri kalpoja savam kungam, nevis tāpēc, ka viņš viņu tā kā tura un ielēns ir viņu, un viņam tagad nav brīvu kaut kur iet, bet viņš pats saka, kungs, es tevi mīlu, tu mani mīli, un es gribu tev kalpot no visas savas sirds. Un tu zini, par tādiem kalpiem ir stāstīts, ka bieži vien, ka kungam viņam nebija kaut kāds mantenieks, ja, kurš varētu paņemt viņu mantojumu uz tādu kalpu, pārakstīja visu savu mantojumu, tā kā nodeva tam kalpam. Tāpēc šodien tas kungs saka, ka es tev dodu par mantojumu savu valstību. Šodien es varu atsaukties uz viņa aicinājumu. Viņš mani sauc, un es tiešām ļoti, ļoti esmu priecīgs, ka es varu būt šodien šai mīlestības ielenkumā, kurš man ir padarījis brīvu, ka es varu būt šai mīlestības okeānā peldēt, un es nebaidos noslīgt. Es tiešām gribu noslīgt. Es gribu, Dievs, lai tu palīdzi, lai es pilnībā varu būt apslēpies tevī. Tā ir man iekšējā vienmēr lūkšana. Dievs, ne mans prāts, bet tavs, lai notiek. Lai tavs 100%-ais plāns ir manā dzīvē. Lai tu visu, ko tu vēlies, vari piepildīt caur manu dzīvi. Tāpēc, ja tavā dzīvē ir kaut kāda nebrīve, ja kaut kas izžāvē tevi, šodien tas kungs saka, es esmu tas, kurš tevi var atbrīvot, kurš tev var dot spēku tiešām, lai tu vari visu pārvarēt, vari nostāvēt un mani pagodināt šai dzīvē. Lai Dievs svētī tevi un lai viņš tev palīdz visās lietās uz redzēšanos. Visu labu!